Dūmi un gruveši. Tāds skats šodien paveras Zaporižjā, kur agrā rīta stundā krita Krievijas raķetes un droni. Glābēji un brīvprātīgie darbojas ēku drupās, kur meklē cilvēkus. Starp upuriem ir kāda 8 gadus veca meitene un viņas 35 gadus vecais tēvs. Viņi bijuši ceļā uz meitenes skolu. Daudz cilvēku palikuši bez mājām. Balkona rāmis tagad ir vaļējis. Neviens stikls nepalika rāmī. Zeme no sprādziena krātera sakritusi uz galda. Virtuvē loga rāmis arī izkrita laukā. Puķu podi sašķaidīti pret sienām. Mana mamma brīnumainā kārtā izdzīvoja, jo sekundi pirms sprādziena bija aizgājusi uz tualeti. Pulkstens bija 5 no rīta, kad sākās eksplozijas. Mēs saģērbāmies, paņēmām visus dokumentus un devāmies uz patvērni. Un tikai tad mums pateica, ka šeit trāpīja. Patvērtnē mēs, protams, dzirdējām sprādzienus, bet nedomājām, ka tas bija tik tuvu. Es biju kopā ar savu bērnu. No rīta man viņa teica, mammu, es negribu mirt. Krievijas iebrukumi bija mērķēti uz Ukrainas energoinfrastruktūru. Spēcīgu triecienu piedzīvoja Dņepras Hes, kas atrodas turpat Zaporižjā. Tam trāpīja 8 raķetes. Dienesti ziņo, ka dāmja pārraušanas briesmas nedraud, taču elektrības ražošana pilnībā apturēta un nav zināms, ka to varētu atjaunot. Šis Hes ir ļoti nozīmīgs elektroenerģijas avots Ukrainā, jo ir lielākais valstī. Ukrainas ģenerālštābs paziņojis, ka šīs dienas uzbrukumi mērķēti pa energoinfrastruktūru visā Ukrainā. Iznīcināt vai cietuši šādi objekti ne tikai Zaporižjā, bet arī Harkivā, Sumos, Odesā un daudz vietu citur. Vairākos reģionos spēcīgo uzbrukumu dēļ ieviesti elektroenerģijas atslēgšanas grafiki. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.